Re, viss ēters ir te! Nu, nākamā gada 1. janvāra mēneša biļete Rīgas sabiedriskajā transportā visām dienām un visiem maršrutiem maksās 30 eiro līdz šinējo 50 vietā. Tā šodien lēma Rīgas doma. Vienlaikus tiks palielināta maksa par vienu braucienu. Spēkā paliks atlaides senioriem, skolēniem un citām iedzīvotāju grupām, un tiks ieviest arī viena jauna atlaide. Plašāk Iļas Kozina sižetā. No 1. janvāra Rīgas satiksmes biļešu sistēma kļūs vienkāršāka, bet vai būs lētākas biļetes? Gan jā, gan nē. Piemēram, viens brauciens izmaksās dārgāk – 1,5 eiro līdz šinējā eiro 15 vietā. Vienlaikus ar jauno biļeti 90 minūšu laikā varēs pārsēsties citā sabiedriskā transporta maršrutā, cik vien nepieciešams. Galvenais, lai pēdējā pārsēšanās notiktu līdz 89. Minūtē kopš pirmās biļetes reģistrēšanas. Ir virkni cilvēku, kuriem šobrīd, ja sanāk braukt savās darīšanās ar diviem transportiem, tas jau sanāk viņiem pa dārgu, viņi jau to vairs nelieto, tādēļ 90 minūšu biļete, kas šo faktoru nodzēš un šī te pārvietošanās brīvība ir nodrošināta. Tiks ieviesta arī 24 stundu biļete, kas maksās 5 eiro, 3 dienu biļete, kas maksās 8 eiro, 5 dienu biļete, kas maksās 10 eiro. Faktiski visas jaunās biļetes būs laika biļetes. Bez šādas sistēmas nav iespējama tālāka Rīgas sabiedriskā transporta integrācija ar vilcieniem. Mēs jūtam, ka Rīgas pasažieris nelabprāt pārsēžas. Ja? Un to mums tā lēnā garā jāpadara ērtu, saprotami. Pabrauc ar pasažieru vilcienu, iekāp Rīgas sabiedriskā transportā vai no viena sabiedriskā transporta pārkāp uz otru. Ja? Un tādā veidā mēs varam gan celt intensitāti, cilvēki varēs ātrāk nokļūt, lai arī ar visu pārsēšanos, bet ātrāk nokļūt galva mērķī. Ja? Izdevīgākas kļūs arī mēneša biļetes. Līdz šinējo 50 eiro vietā biļete visām mēneša dienām visiem transporta veidiem maksās 30 eiro. Atsevišķām braucēju grupām, piemēram pedagogiem, kuri agrāk ar atlaidi varēja nopirkt mēneša biļeti tikai darba dienām par 8 eiro. No 1. janvāra tā būs dārgāka – 15 eiro. Taču iedzīvotāju skaits, kas izmantoja tieši šādu mēneša biļete, nebija liels, vērtēja Rīgas satiksmes vadītāja Džineta Inusa. Viņa uzsvēra, ka visas līdzinājās atlaides tiks saglabātas. Studenti, seniori un skolēni arī turpmāk brauks par brīvu. Turklāt tagad bez maksas brauks arī strādājošie seniori. Lielas ietekmes uz Rīgas satiksmes budžetu šai atlaidē nebūs. Taču iegūmus, uz ko cer gan dome, gan uzņēmums, pasažieru paradumu maiņa un potenciālie ienākumi no tās. Ļoti mēs ceram uz to, ka tomēr pasažieru paradumi, pateicoties šiem produktiem, mainīsies. Pirmkārt, nāks klāt jauni pasažieri un pasažieru paradums regulāri izmantot sabiedrisko transportu, iegādāties tieši mēnesi biļetes vai šīs laika biļetes, dos papildus ieņēmumus arī tieši no biļešu tirsniecības. Visas līdz šā gada 31. decembrim iegādātās biļetes vēl varēs izmantot divu mēnešu laikā, skaitot no 2. janvāra. Ja visas līdz jaunam gadam nopirktās biļetes nepaspēsiet izlietot, gada laikā no Rīgas satiksmes varēs prasīt kompensāciju par neizmantotajām biļetēm. Ilja Kozins, Aivars Erdmanis, Latvijas televīzija.